Šodien raidījumā teātris un sabiedrība, politikas ietekme uz teātri un skatītāju līdzdalība. Vara un kultūra nav bieži vien šķirama, un tagad mums viens stāsts par to, kā, teiksim, ir viens teātra veids, kurš parādījies Brazīlijā, ļoti negaidot, tas sasaucās arī šeit ar Latvijas situāciju, kur tomēr tā kā tas skatītājs mēģina ietekmēt to teātru, un teātris mēģina ietekmēt sabiedrību. Kas no tā iznāk, redzēsim tūdien. Uz Latvijas teātra skatuvēm sarīkots vēl nebijis eksperiments – Fóruma teātris, kur skatītājiem ir iespēja kļūt par aktieri un mainīt spēles gaitu. Interaktīvā teātra studija Laiva izrādē Dārzs veido sadarbības starp aktieriem un skatītājiem, risinot kādu sabiedrībai nozīmīgu problēmu. Šoreiz izvēlēta Latvijas sabiedrībai aktuālā pašorganizēšanās tēma un spēja uzņemties atbildību pašam par sevi. Man vienkārši liekas, ka šeit varētu sastādīt kaut kādus kopējos kartupeļus un burkānus. Tas ir labi, ka tev liekas. Tajā mūsu gadījumā tiek izspēlēta situācija, kurā 4 draugiem rodās doma iekopt kopīgu mazdārziņu. Bet tā var būt arī jebkura nevalstiskā organizācija, piemēram, tā var būt, nezinu, tur mājas siltināšanas komiteja, tā var būt kaut kāda talkas organizēšana, jebkurš sabiedrības process, kas ir vērts uz kaut kādu sabiedrības kopīgā mērķa sasniegšanu. Fóruma teātris pasaulē aizsākās jau 20. gadsimta 60. gados Brazīlijā, kur rakstnieks, politiķis un arī teātra inovators Augusto Boals izveidoja apspiesto teātri. Viņš nostājās apspiestās sabiedrības pusē, dalīja ieročus un mudināja uz revolūciju. Teātri viņš dēvēja par spēcīgu ieroci, bet paši izrāda par revolūcijas mēģinājumu. Tā loma bija dot iespēju, teiksim, nabadzīgāko pilsētas kvartālu iedzīvotājiem ar to izteikt savas problēmas un meklēt kopīgi tam risinājumu. Augusto Boals bija izveidojis tādu terminu skatieris, kur īstenībā tie jēdzieni ir savienoti. Augusto Boala izveidotais apspiesto teātris kļuva par nabadzīgo ļaužu ruporu un iespēju būt sociālā taisnīguma karognesējiem, kur skatītāji paši izvēlas tēmu un izspēlē savas problēmas un risinājumus. Ar mērķi pēc tam spēt uzlabot arī savu dzīvi. Politiskie notikumi Brazīlijā bija cēlonis rakstnieku un politiķu izsūtīšanai trimdā uz 15 gadiem, kuru laikā Boals izplatīja savas idejas Dienvidamerikā un visā Eiropā, ticot, ka cilvēku attiecību pamatā ir jābūt dialogam. Bet ko par savu galveno mērķi izvirza tā veidotāja Latvijā? Mans mērķis ir uzrunāt skatītāju tā, lai viņš, skatoties uz šo te problēmu, lai viņš tomēr pieceļas no tā savā ērtā krēsla un saka, ka nē, tas tā nevar turpināties, un viņš grib kaut ko mainīt. Ai, tavs ģeniālais prāts beidzot sāc strādāt pareizā virzienā. Man gadījās pabūt kādu laiku ārzemēs, un es ļoti asi izjūtu, tā teikt, Latvijas sabiedrībā trūkumu pēc sapratnes par to, kas ir līdzdalība sabiedriskajos procesos. Nu labi, jā, pankums no tevis. Jā, pankums no manis. Lielākais tāds saviļņojums bija par to, ka mums bija tāds Fóruma teātra izmēģinājuma versija pavasarī Vērmaņdārzā Eiropas dienas ietvaros. Cilvēki gāja un leca uz skatuves, un saruna veidojās starp pilnīgi dažādiem cilvēkiem, starp skolniekiem un vecām vecmāmiņām, un starp profesionāļiem un rokeriem un brokeriem.